Re, viss ēters ir te! Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra februāra beigās sāks izmaksāt atbalstu 50 eiro mēnesī par katru bērnu un atbalstu 20 eiro mēnesī pensiju un atlīdzību saņēmējiem par laika posmu no šā gada 1. Janvāra līdz 30. aprīlim. Un, lai skaidrotu plašāk tieši izmaksu kārtību, šobrīd uz sarunu mums telefoniski pievienojas Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras pārstāve Iveta Daina. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt. Jā, tātad, ja runājam konkrēti, solīti pa solītim, tad šo te atbalstu 50 eiro mēnesī par katru bērnu. Kam tas tiks izmaksāts, kad un kādā kārtībā? Labi, sāksim tātad ar tām māmiņām un tētiem, tātad visiem vecākiem, kuriem tas būs automātiski un kuri jau tagad saņem bērnu kopšanas pabalstu vai ģimenes valsts pabalstu. Mm. Tātad visiem šiem vecākiem pakāpeniski sākot no 21. februāra, tātad no pirmdienas, līdz februāra beigām kontos ienāks šie te maksājumi. Pirmajā maksājumā būs 100 eiro par janvāri un par februāru, tātad par diviem mēnešiem. Bet tā kā mums jāatgādina, ka izmaksu Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra veids pēc dzimšanas gada, bērna dzimšanas gada, sākot no jaunākajiem bērniem. Tātad, piemēram, nu varētu būt tā, ka ģimenei 3-gadīgs bērniņš, tur pieņemsim 12-gadīgs un 16-gadīgs, tad vispirms naudiņa ienāks par mazāko bērniņu, pēc tam iespējams citā datumā vēlāk ienāks tie 100 eiro par vidējo bērniņu un pēc tam vēl par vecāko bērnu. Tātad februāra beigās būs pirmie 100 eiro. Tas būs lielākā daļa visiem vecākiem. Un pēc tam, tad būs, no tā kā katrs, kurš saņem, nu pieņemsim ģimenes valsts pabalstu, saņem par bērnu, tad par šo te pašu bērnu atsevišķi martā būs vieni 50 eiro un aprīlī otri 50 eiro. Tātad, nu, un arī par katru to bērniņu ienāks kontā atsevišķi. Tā kā būs... Nevajag uzreiz uztraukties, ja saņem tikai 100 eiro. Tālāk ir vēl arī tās māmiņas, kuras vēl saņem tikai maternitātes pabalstu, jo bērniņš ir nesen piedzimis. Ja bērniņš ir piedzimis līdz 29. janvāri, kad stājās spēkā šis te likums, tad pirmā naudiņa par janvāri, februāru un martu 150 eiro būs martā šīm te māmiņām. Bet ja tas bērniņš vēl tikai ir tagad piedzimis vai vēl piedzimis līdz 30. aprīlim, tad pirmā naudiņa būs nu, 45 dienu laikā pēc tam, kad piešķirs šo te maternitātes pabalstu. Jā, paldies par šo skaidrojumu. Un kāda kārtība ir saņemot šo atbalstu studentiem? Tur ar laikam ir kaut kādas niansītes. Jā, studentiem ir tā, ka studentiem pirmām kārtām, jo visiem ir jāiesniedz iesniegums Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrā, jo aģentūra nevar zināt to studenta kontu. Tad studentiem ir tā, ka viņi saņems pirmo maksājumu 45 dienu laikā pēc tam, kad Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra būs saņēmis iesniegumu. Un līdz ar to pirmajiem izmaksas sāksies martā. Tātad pirmie studenti, kuri ātrāk iesniedza iesniegumus, saņems martā 150 eiro par janvāru, februāru un martu, un pēc tam aprīlī būs 50 eiro par aprīli. Jā, tik tālu skaidrs. Vēl kas piebilstams par šo? Nu, par šo nē, tad laikam jāiet uz citu grupu. Jā, par otru, jā, par to 20 eiro atbalstu mēnesī pensiju un atlīdzību saņēmējiem. Kāda tad kārtība būs šajā gadījumā? Nu, te ļoti ir jāpasaka pensionāriem, lai neuztraucas un lai ļoti tagad ieklausās. Es sākšu ar tiem, kuri mums ir cienījami pensionāri, cienījami seniori un kuriem pasniegs nes pensiju mājās. Viņi februāra beigās nesaņems šo te atbalstu. Viņiem pirmais atbalsts par 3 mēnešiem, tātad viņu atbalsts ir 20 eiro mēnesī, par 3 mēnešiem, tātad par janvāri, februāru un martu 60 eiro, viņiem pasniegs atnesīs martā kopā ar viņu pensiju. Tātad uzreiz būs par 3 mēnešiem 60 eiro. Savukārt februāra beigās mēs sāksim izmaksāt un visiem tiem senioriem, tur ir arī invaliditātes pensiju saņēmēji, kuriem ir bankas konts
vai arī pastāv PNS konts. Šī izmaksa sāksies 24. Februārī, tie būs pirmie, kas saņems kontā, bet arī ne visiem būs vienā dienā. Tātad izmaksa turpināsies līdz pat 1. martam. Nevajag uztraukties, ja kāds vēl nav saņēmis februārī, piemēram, 28. Vēl pēdējie maksājumi kontos būs 1. martā. Un tātad šīs pirmais maksājums būs 40 eiro. Tātad samaksāsim mēs par janvāri un par februāri, par katru mēnesi 20 eiro. Un pēc tam tātad būs otri, nevis otri, nu jau trešie 20 eiro būs martā, kopā ar ikmēneša pensiju vai atlīdzību, un pēc tam pēdējie 20 eiro būs aprīlī. Nu, varbūt sarežģīti. Es domāju, ka nav sarežģīti. Cilvēkiem noteikti katram bija svarīgi saklausīt to savu gadījumu, jo nav jau jāzina viss, katrs zina, kas attiecas uz viņu. Tā kā liels, liels paldies jums par šo skaidrojumu. Un tā kā iedzīvotājiem arī varam atgādināt, ja tur kaimiņam jau ir un jums vēl nav, nesatraucamies. Nepadarām karstus visus aģentūras telefonus, lai viņi var nodarboties ar tiešajiem pienākumiem un mazliet uzgaidām. Un tad jau līdz tiem minētajiem datumiem, tad jau gan visam vajadzētu atnākt. Jā, paldies par sarunu. Liels paldies jums par šo skaidrojumu. Paldies jums. Paldies.